Debitējusi prestižajā Barbican koncertzālē Londonā, jaunā latviešu violniece Kristīne Balanas būs dzirdama 8. novembrī Lielajā ģildē. Balanas Latvijas klausītājus priecēs kopā ar orķestri Simfonette Rīga un Normandu Šnē pie diriģenta pults izpildot Sergeju Prokofjevu otro vijoļu koncertu. Jāpiebilst, ka Kristīne koncertzālē Londonā ir spēlējusi vērtīgākos Stradivārī darinātos instrumentus. Tā ir Kristīne, jā? Jā, sveiki! Sveiki! Vai esat gatavi koncertam? Esmu gatava koncertam, ļoti gaidu uzstāšanos ar Simfonette Rīgu. Šis koncerts būs īpašs, jo šī ir pirmā reize, kad es atgriežos pēc savām studijām Londonā koncertēt šeit pat mājās Rīgā. 8. novembrī es atskaņošu Prokofjeva vijoļu koncertu, kurš ir ļoti iemīļots skaņdarbs. Un programmā būs arī Lindas Leimanas kamersimfonija, kura būs pasaules pirmā skaņojums. Mēs jau esam sadarbojušies ar Simfonette Rīgu un Normundu Šnē. Atskaņojām Vivaldi gadalaikus, gan Cēsīs, gan Ādažos. Un ļoti sen mēs arī atskaņojam Mocerta vijoļu koncertu. Es izvēlējos Prokofjeva vijoļu koncertu tādēļ, ka šī mūzika man ir ļoti tuva, un arī es šos koncertu studēju Rīgā ar savu skolotāju Romanu Šnē. Jā, un es to arī izpildīju konkursā Itālijā, kur es ieguvu godalgoto vietu un arī specbalu tieši par šo koncertu. Tehniski viņš ir diezgan sarežģīts, bet spēlējot, es domāju tieši par mūziku, tādēļ tehnika paliek otrajā plānā. Mājās būs vienmēr visgrūtāk uzstāties, jo šeit ir visi savējie, ģimene, radi un draugi, un skolas biedri, un skolotāji, un tas būs lielāks pārbaudījums. Es ļoti domāju par to, ko es pasaku klausītājiem caur savu mūziku, un vienmēr cenšos uzrunāt klausītājus caur savu mūziku. Čau, tēti! Čau! Es nobijos! Es tieši meklēju tev, es gribēju zvanīt. Kur tev mašīna? Tur. Ejam? Ejam. When is it gonna be on TV? Hello, hello. Hi. Tas Matthew, Matthew. Hi, Vitas. Kur tev su Jā. Thank you.